Nu, par tādiem aktualitātiem saistībā domas darbu, arī par finansētiem pasākumiem. Doma finansē gandrīz 10 000 eiro piedzīvojumu parka maratona pasākumam. Ventspils piedzīvojumu parka maratons notiks svētdien. Starts ir 10:00, bet tur būs ne tikai maratona skrējiens, būs arī pusmaratons, būs 10 km. Tāpat arī 5 km tautas skrējiens un bērnu skrējiens, 300, 500 un metri un 1 km. Nu, tas gaidāmais dalībnieks skaits ap 2000, kā te šobrīd prognozē, bet nu, cik reāli būs, tad jau redzēsim. Tad domes finanšu budžeta komisija atbalstīja un rekomendēja piešķirt finansējumu Nadeždai Seilei. Viņa ir vingrošanas trenere mūsu sporta skolā, un bet galvenais šajā gadījumā vairāk tiek izcelts viņas pasaules klases kvalifikācija vingrošanas kā tiesnesē. Sporta vingrošanā. Viņa ir arī bijis tiesnese olimpiskajās spēlēs, bet šobrīd, kad beidzas olimpiskais viens cikls un sāks jauns, arī tiesnešiem vajag iziet un sakrāt zinām skaitu punktu no dalības sacensību tiesāšanā. Nu, lūk, lai viņi varētu sakrāt šos punktus, tad komisija rekomendēja sniegt viņai finansiāli atbalstu ap 1000 eiro, lai viņi varētu piedalīties un tiesāt sacensības satiskas un līdz ar to krāt šos punktus un varētu būt tiesnese olimpiskajās spēlēs sporta vingrošanā Tokijā. Tad atgādināšu, ka robeža ielā pagājušajā gadā nodeva lielu posmu TNT tīkla savienojuma izbūvi vai rekonstrukciju robeža ielā. Tas objekts tika pagājušajā gadā nodots, atceraties, tur ir gan nu, viss jauns, pilnīgi jauns. Tad mazā Kurzemes iela šobrīd tiek par šo aktivitāti finansēt no Eiropas struktūra fondu naudas, nu, kur ir tāda problēmas šobrīd, tad Vieluksafora jāgaida. Nu, un vienlaicīgi realizējot projektu radies ietaupījums. Ietaupījums, un tāpēc uz ietaupījumu rēķina mazā Kurzemes iela, un vēl ir iespēja vienu posmu izbūvēt, un doma ir pagarināt robežu ielas izbūvi līdz Patskules ielai, jo tur ir tā galvenā kustība tas transportam, bet galvenais transporta drošībai, jo tur ir liela cilvēku kustība, īpaši vasaras sezonā. Nu, tā kā mēs šādu ideju virzam, ja saņemsim atbalstu, tad viņš arī tiks realizēts. Nu, tad mēs kārtīgi reiz plānojam godināt lielākos nodokļu maksātājus. Mums ir daudz dažādas grupas. Ir arī viena grupa, kur lielākais nodokļu maksātājs rēķinot uz vienu nodarbināto. Bet tur, man liekas, ka nodarbināto skaits bija jābūt virs 30. Lūk, arī tāda grupa mums ir. Nu, to domi skatīs, droši vien, ka akceptēs komisijas priekšlikumu, un tad būs apbalvošana. Tad šodien 16. Domes vadībai tikšanās ar Ventspils jauniem iedzīvotājiem, tā viņi sauc tā tikšanās. Līdz šim tā tikšanās nav bijusi. Mērķis ir, lai mēs uzklausītu, ko jaunie ventspilnieki domā par Ventspili, kas viņiem pietiek, kas viņiem pietrūkst, kādi viņi ierosinājumi un tam līdzīgi. Jāsaka, mums ar skolu jaunatnes to vadību, tas ir skolēni pašpārvaldes vadītājiem, mums katru gadu ir tikšanās, un es arī visās esmu piedalījies, un tur ir bijuši gana daudz un liederīgas, nu, priekš jauniešiem, bet priekš pilsētas, dažādi ierosinājumi bijuši. Nu, piemēram, pēc tikšanās rezultātā, uzklausot viņu argumentus par jauniešu māju,
ka tāda vajadzīga. Un viņi to pamatoja, arī tika pieņems lēmums tādu jauniešu māju izveidot, viņi arī ir izveidoti. Tad bija virkne jautājumu par mācību procesu un citiem jautājumiem. Tur arī, zinām, uzlabojumi tika veikti. Nu, tā kā šodien četros uzklausīsim, kas uz sirds ir Ventspils jauniem iedzīvotājiem. Nu, mēs turpinām izbūvēt gājēju pārējas izgaismotās, kuri dzīva kustība, varbūt redzamība nav tik laba. Šogad jūlijā nodosim beigās krustojumu Pāvila Kuldīgas ielā, tad Talsu Balasta ielas krustojumu un Talsu Stradiņu. Tie bija tādi iedzīvotā ierosinājumi, viņiem budžetā paredzēta nauda, tas arī tiks izdarīts. Nu, ir tāda, pēc manām domām, nemazsvarīga jubileja. Atkritumu poligonam Pentuļi 15 gadi. Varbūt nav pieņemts runāt par atkritumu poligonu un atzīmēt šādu objekta jubileju, bet pēc manām domām ir jāatzīmē tā jubileja. Kāpēc? Tāpēc, ka izveidojot šo te poligonu Pentuļi, tika likvidētas 13 atkritumu izgāstuves pilsētā un novadā. 13. Tad tas būtiski radikāli mainīja un modernizēja, padarīja rietumniecisku, es teiktu, darbu ar atkritumiem. Tik izveidots atkritumu poligons, ja tur mēs vienojāmies ar nu, tajā laikā mēs vienojāmies ar Tārgali, gribējām citā vietā, kas ir tuvāk pilsētē, mazliet Tārgalē nepiekrita, un tam mēs vienojāmies ar Vārves pagastu, kas tajā laikā bija pašvaldība. Lūk. Nu, viņi sekmīgi tur strādā. Šobrīd tur ir jau izbūvēta šķirošanas līnija, kas dot iespēju atvestos šos te atkritumus, sašķirot tur metāls, plastmasas, papīrs, bioloģiskais, un faktiski uz to izgāsto vietu iet maz šobrīd. Iet maz. Nu, vēl šobrīd ir projekts, kad tie degošie atkritumi ka tos varētu sadedzināt katlumājā Ventspilī pie augstām temperatūrām. Šāds projekts šobrīd tiek virzīts. Tas izgāja ietekmes vidi pilnu novērtējumu gada laikā. Tad tika atzīts, ka tāds projekts ir dzīvot spējīgs no vides aizsardzības viedokļa. Nu, tālāk jautājums ir par izmaksām, lai tādu projektu realizētu. Ja tad būs plānotu izmaksu ietvaros, tad viņš sevi attaisno arī no ekonomiskā viedokļa. Ja ne, tad viņš tev neattaisno. Ja ekonomiskā attaisnojuma tam nebūs, tad tas projekts netiks realizēts. Tāpēc, ka mēs nevaram iet uz siltumu tarifu paaugstināšanu, tāpēc, ka mēs kurinam atkritumus. Lūk. Šobrīd šis te poligons mums vēl kalpos apmēram 50, varbūt vairāk gadu atkarībā no atkrituma pārstrādes īpatsvara. Tā. Nu, apsveicu pašvaldības uzņēmumu Ventspils Reiss ar jau 7. Gadu pēc kārtas iegūto statusu ģimenei draudzīgs. Mēs esam ģimenei draudzīga pilsēta. Nu, arī Ventspils Reiss demonstrē draudzīgumu ģimenei ļoti jauki. Vakar svinīgi tika iedegta olimpiskā lāpa pie Dienvidu mola. Kāpēc Ventspilī tika iedegta olimpiskā lāpa? Tāpēc, ka Ventspilī 2004. Gadā, ja pareizi atminos, notika pirmā Latvijas olimpiāde, kā visas tautas sporta svētki. Šobrīd norit Jelgavā būs jūlijas sākumā jaunatnes olimpiāde, nu, katru otro gadu ir pieaugušo olimpiāde. Pirmās divas olimpiādes organizējām mēs, Ventspils, jo nebija vienkārši kur citur organizēt. Nu, šobrīd mēs nestartējam kā kandidāti, jo uzskatām, ka lai citas pilsētas arī rīko, un, lai tā geogrāfija paplašinās. Nu, šogad tas ir Jelgava. Arī kolēģis bija atbraucis, Jāviņa kungs, bija lokvadība, prezidents, goda prezidents, Baltiņa kungs un Rubļevs kungs, tagadējais prezidents, tā kā jācer, ka viss būs labi. Nu, olimpiskā centrā šobrīd sācies ir treniņu nometņu laiks.
liela grupa daļsidotāju šobrīd ir Jelgavas daļsidošanas klubs un Maskavas arī daļsidotāji. Nu, Olimpiskā centrā vidēji notiek sezonā ap 20 treniņu nometnes. Tā kā tāds treniņu nometņu centrs. Tā, nu, priekšā aktīva basketbola vasara. Vairāki ventspilnieki iekļauti ir Latvijas izlases sastāvā dažādās vecuma grupās, jauniešiem un junioriem Latvijas izlases komandās. U19 ir iekļauts Ričards Vitoļskis, Agris Stankevičs un Dāvids Vīksne, kas ir arī Vīksne ir mūsu galvenās komandas jaunais basketbolis, veiksmīgi izārstējies pēc iestajiem apdugumiem, tad par to prieks. Tad U18 Kristaps Ķilps, kas arī galvenā komandā spēlē, viņš bija lauzis pie kājas sezonas beigās, bet tagad ir atlabis U18. Viņš arī varēja spēlēt U19, bet nu, izlēma, ka U18 ir piemērotāk. Tad tas ir Eiropas čempionātā piedalīsies, Eiropas čempionātā U20 Ralfs Ērkšķis un Ralfs Lācis. Un Baltijas kausā U14 Toms Markus. Tad kopā mums iznāk astoņi ventspilnieki. Nu, un mūsu divi treneri ir arī pasaules kausā U19 sievietēm. Komandas galvenais treneris ir Matīs Graudiņš. Godam nopelnīt šis tituls mūsu došiem labākais treneris. Un Eiropas čempionātā U18 meitenēm galvenā trenerā asistents būs Reinis Ziemelis. Nu, ar to arī apsveicu. Turēsim īkšķus par mūsu basketbolistiem jaunajiem. Ja. Nu, es domāju, ka mūsējiem ir nesliktas izredzes, labas, es pat teiktu. Bet, nu, bumba ir apaļa. Tad nu, turpinās plaši remontdarbi izglītības iestādēs. Ir projekti, kur ir nepamatots no celtnieku puses dārgs piebāvājums. Tos mēs iepirkumus atceļam un meklējam lētāko cenu, ja to varam paspēt līdz 1. septembrī. Ja nē, tad tas darbi tiks pārcelti vienu gadu vēlāk. No tiem, kas jau ir uzsākti darbi, otrā pamatskolā sporta un aktu zāles atjaunošana, tur liels darba apjoms. Pārventas pamatskolā atjauno zēnu maiturības un tehnoloģiju kabinetu. Liels darba apjoms jau trešo gadu ir ģimnāzijā. Tad tur atjauno meitiņu maiturības kabinetu. Izbūvēts arī tiek divas telpas metodiskā darba nodrošināšanai, jauni ķīmijas un fizikas kabineti, divas garderobes, nu un vēsturiskās ēkas cokola sanācija arī tiks veikta. Otrā vidusskolā seši mācību kabineti, tiek renovēta un sestā vidusskolā 5. Un arī grupu telpas tiek remontētas Margvietiņā un Zvaigznītē. Nu, un Varvīksnē tiek veikts remonts virtuvē. Un iekārts tiek pamainīts. Tā, tālāk. Nu, aicinu interesentus un vēršu ģimenes uzmanību, ka Ventspilī var apgūt dubultā diploma maģistra pro studiju programmu. Tad, ko nozīmē dubultais diploms? Šīs programmas beidzēji, maģistra programma tā ir, pie mums viņi ir kā sociālās maģistras, bet Kremsas lietišķo zinātņu universitātē ir maģistra grāds vadzīnībās. Tad divi diplomi, Ventspils augstskolas un Kremsas lietišķo zinātņu universitātes maģistra grāds vadzinībās. Programma, kas tiek apgūta, starptautiskais biznesa un eksporta menedžments, šī programma ir no Austrijas uzņēmējiem vērtēta kā vislabākā. Vislabākā un arī tieši Kremsa to gatavo. Jāsaka, lekcija kursa lasa gan Latvijas, gan Austrijas speciālisti, profesūra. Kremsas universitāte ir ieviesusi savu izglītības vai programmas realizācijas kvalitātes kontroles sistēmu. Tur ir divi tādi biezi dokumenti, es ar viņiem iepazinos. Es domāju,
ka kāpēc tādu nav ieviesti pie mums. Visās programmās viņi jāievieš, līdzīgai vajadzētu būt arī vispār izglītošās skolās. Lūk, un pat cik tur ir, viņi, protams, arī uz komerciāliem pamatiem strādā Kremes universitātē, ja? Tāpēc viņi ļoti stingri kontrolē, lai būtu atbilstu viņu prasībām. Kas, protams, ir ļoti labi, jo tas uztur mūsu augstskolas prasības starptautiskā līmenī. Kāds atgādināšu, ka tikko tika parakstīts nākošais sadarbības līgums starp A.V. Ventspils augstskolu un Kremsas lietušo zinātņu universitāti par vēl vienas programmas apgūšanu Ventspilī no nākošā mācību gada. Tad tas ir IT jomā. Nu, man liekas, ka vispār jau pareizi ir, ka faktiski visas mācību programmas Latvijā, kas ir augstskolās, viņām vajadzētu būt ar dubulu diplomu. Jo skanīgāks partneris, jo labāk. Un viss. Nu, varbūt latviešu valodai būs grūti atrast otru partneri, es varētu būt ar vienu diplomu. Ventspils studenti un pasniedzēji 4. Jūnijā saņēma sertifikātus par to, ka viņi ir izgājuši kursu ar ievirzi ķīniešu valodā un kultūrā. Tas to, ko es runāju. Tā kā un pie mums ķīniešu valoda un kultūra ir atlidojusi. Paldies tur par sadarbību Latvijas Universitātes Konfūcija institūts un ķīniešu valodas pasniedzējs Zhu Huiping. Ja es pareizi izlasīju, bet cerams, ka pareizi, jā. Lai neapvainojas, es to neustrunēšos jau droši vien pie ķīniešu valodas. Nu, lūk, tā kā mēs to visādā veidā, pat cik mēs augstskolē arī dodam līdzfinansējumu, mēs visādā veidā to stimulēsim, lai ķīniešu valoda kļūtu kā otrā valoda pēc latviešu valodas. Jā. Nu, varbūt labi, otrā pēc angļa. Jā, labi, tālāk. Tad augstskolas rektors dodas komandējumu uz Nīderlandi. Atgādināšu, ka valsts budžetā piešķīra 4 miljonu eiro finansējumu Ventspils augstskolai LOFAR programmas realizācijai. Tas ir tīra radio teleskopi uz zemes. Nīderlande ir galvenais partneris mūsu augstskolai šai LOFAR projektu ieviešanā. Astrotech Holding tāds partners. Nu, ļoti svarīgi ir, lai ne tikai nodot eksploatācijā šo te moderno antenu, saslēgtu to kopējā sistēmā ar pārējām Eiropas līdzīgām antenām, bet arī veiktu šī projekta komercializāciju. Tad jāpelna nauda Ventspils augstskolai un Latvijai no šī projekta. Tas būtu labi. Nu, es kā konventa vadītājs augstskolas arī ļoti mēs centamies tā likt pie sirds rektoram, kad ir jāpelna nauda. Ja 4 miljoni iegulda, tad ir jāpelna nauda. Nevar būt tikai fundamentālie pētījumi. Un, ne, lai viņi ir, bet tikai lai kāds maksā par to. Tad 10. jūnijā sāks jauna audzēkņu uzņemšana Ventspils tehnikumā. Atgādināšu, ka gandrīz dubultojies kopš ir tehnikums audzēkņu skaits mūsu tehnikumā ar labu slavu. Es skatījos centralizēto eksāmenu rezultāts, ir viņi galgalā, un arī profesionālo kvalifikācijas eksāmeni ir labā līmenī visi kārtoti. Tā kā, bet nu, pilnveidē nav robežu. Tā tāda būtiska, svarīga ziņa, kas dot iespēju Ventspilī stabili konkurēt starptautiskajā vidē un īpaši biznesā. Digitālais centrs ir veicis tehniskus uzlabojumus, paaugstināt pašvaldībai Ventspils domēji piederošo optisko datu pārraides tīkla jaudu, maģistrālo līniju jauda. Viņa jauda palielināta ārdarbība 10 reizes, un ārdarbības līmenis šobrīd ir 100 gigabiti sekundē, kas ir ļoti labs rādītājs, līdz ar to
Ventspilī, kas pieslēdzas mūsu tīklam, tas var skatīties un sūtīt da jebko. Jā. Tā kā paldies digitālam centram. Pārvents bibliotekā var skatīties 18. Gada, aizdītā gada labākos foto konkursa darbus. Tie ir izstādīti 18 autori, 40 darbi.